Baltijas drošības iniciatīva, kuras ietvaros ASV lemts par 228 miljonu dolāru piešķīrumu Baltijas valstu atbalstam, ir nozīmīgs atbalsta mehānisms. Tas arī apliecina ASV klātbūtne reģionā. Šādi ziņu par līdzekļu piešķiršanu komentē Latvijas aizsardzības ministrs Andris Sprūts. Tas, kā ASV ir gatavs būt finansiāli savu klātbūtni no savas resursus šeit reģionā. Drošības stiprināšanā gan, protams, tas arī dod signālu agresoru valstīm, šajā gadījumā Krievijai, par to, ka reģions ir daļa no NATO, un kā ASV, protams, šeit arī uzskata, ka ir jāiegūda visi, teiksim, resursi, nozīmīgi resursi, lai arī, principā, drošība šeit ir tik stiprināta. Atbalsts no ASV ir būtiski palīdzējis Igaunijai, Latvijai un Lietuvai paātrināt vairākas militārās infrastruktūras un spēju attīstības projektus. Labā ziņa ir tā, ka atbalsts ir nedaudz lielāks nekā pagājušajā gadā. Tas skaidri apliecina, ka Amerikas Savienotās valsts, kā lielākais sabiedrotais NATO, ir apņēmušās nodrošināt mūsu reģiona drošību un stabilitāti. Andris Sprūts norāda, ka piešķirtās naudas apjoms starp Baltijas valstīm tiks sadalīts proporcionāli, taču par detaļām precīzāk varēs spriest rudenī. Baltijas drošības iniciatīvas ietvaros līdzekļi piešķirt arī iepriekš 22. un 23. Gadā. Par tiem ar Baltijas valstu līdzekļiem un ASV līdzfinansējumu iegādāti gan helikopteri, gan raķešu artilērijas sistēmas HIMARS, gan krasta aizsardzības NMS sistēmas. Ne viss no iegādātā ir tūlītēji pieejams, taču vienošanās paredz konkrētus datumus sistēmu saņemšanai. Arī finansējumam, kas piešķirts šim gadam, vajadzības ir zināmas. Runa varētu būt gan par gaisa un jūras telpas novērošanu aizsardzību, gan par šīm raķešu artilērijas sistēmām un arī atbilstošām munīcijām, gan par munīciju kopumā. Piebildīšu, ka decembrī ASV un Baltijas valstis vienojās par vadlīnijām aizsardzības sadarbībai līdz 2028. Gadam. Zandozo Balodi, Latvijas televīzija.